Re, viss ēters ir te! Rīt apritēs jau 8 nedēļas kopš Krievijas karaspēks iebrucis Ukrainā, izraisot gadu desmitiem nepieredzētu bēgļu krīzi Eiropā, iznīcinot veselas pilsētas un pastrādājot kara noziegumus, kurus nosodījušas daudzas valstis. Taču tas nav apturējis kara darbību, gluži pretēji sākušās intensīvas cīņas par Ukrainas austrumiem. Tikmēr pie mums Latvijā nu pat ir sācies militāro mācību cikla Namēs 2022 pavasara posms ar vairākām tajā apvienotajām starptautiskajām mācībām. Par tām vairāk mēs jautājam Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieku vietniekam operacionālajos jautājumos pulkvedim Dizim Nestro. Labrīt. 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 Sāksim tomēr ar pāris iezīmēm ar jautājumiem par Ukrainu, par ko noteikti arī jūs varētu izteikties. Krievijas karaspēks jau 56. dienu turpina iebrukumu Ukrainā un esam ziņojuši, ka tieši pēdējās dienās notiek plaša ofensīva valsts austrumos. Kā jūs teiktu, kas ir no jūsu puses izceļams kā svarīgākais šajā kara fāzē? Nu, kurā, protams, arī kā jau visu laiku diezgan daudz nezināmo. Nu, jā, Krievijas armija plāno šo te ofensīvu, un tas jau bija redzams vairākas nedēļas agrāk, kad notika spēka atvilkšana no ziemeļu rajoniem Ukrainas pilsētās no Kijevas, no Černihivas. Bet tad turpinās vēl joprojām Krievijas armijas vienību koncentrēšanās ap Donbasa reģionu. Ir manāms pirmās pazīmes, kad šī te lielā izmēra ofensīva sāk realizēties. Mēs esam pamanījuši, ka bija bijuši jau vairāk kā 1200 raķešu triecieni pa dažādiem punktiem. Šīs apšaudes turpinās. Bet Krievijas armijas vienības vēl joprojām tiek koncentrētas, un šis te masīvais uzbrukums nu, viņam it kā vajadzētu sākties, bet nu, plašāk mērogu uzbrukums vēl joprojām nav. Tāda iztaustīšana pagaidām tā var. Tieši tā. Mēs pirms mirkļa ziņās arī stāstījām par to, ka Lielbritānija iniciēja par to, šo te vēl vairāk ieroču dažādu militāru aprīkojumu sūtīšanu, tātad palīdzību atbalstu. Ukrainai runā arī Lielbritānijas premjers ar citu valstu vadītājiem, lai to īstenotu. Kā jūs teiktu, kas ir šobrīd tās priekšrocības, ko vispār Ukrainas armija var izmantot un kāds citu valstu atbalsts, pat labam tai būtu visnozīmīgākais? Es domāju, tas atbalsts, kas Ukrainas armijai nepieciešams, arī tiek dots. Protams, ka viss atkarīgs no pašām valstīm, ko viņi spēj nodot Ukrainas armijas rīcībā. Un ļoti nozīmīgs faktors arī tas, ka jānodod Ukrainas armijai tās ekipējums, ar ko viņi spēj arī strādāt un kur nepieciešama pēc iespējas mazāka apmācība. Tas ir būtiski. Bet, nu, kā mēs redzam, arī tur ir bruņtehnikas vienības, ir ieroči tie paši, kas jau līdz šim ir piegādāti prettanku, pretgaisa aizsardzības ieroču sistēmas. Tas, kas Ukraiņa patreiz arī ir ļoti nozīmīgs. Un Ukraiņu pusē, protams, kad arī savā ziņā varbūt īstermiņā varētu pozitīvi ietekmēt lietas arī laikapstākļi. Patreiz arī tur novērams, ka nākošo nedēļu varētu būt slapšs laiks lietas un tamlīdzīgi, kas varētu arī aizkavēt Krievijas armijas uzbrukumu. Un tas, protams, ir izdevīgi Ukraiņiem, lai novilcinātu laiku. Nu jā, tieši tā tad tehnikai smagai grūtāk arī pārvietoties, protams, slapjos laikapstākļos. Bet, protams, jā, galvenā sarunas tēma, kāpēc aicinājām jūs, ir par militārajām mācībām, kas pie mums Latvijā vakar, ja nemaldos, tātad, ne, jau aizvakar. Aizvakar. Sākušās un līdz maija beigām arī risināsies Namēs 2022. Starp citu, tiešām ar vairākām starptautiskām mācībām. Defender Europe, Night Legion, Swift Response, Summer Shield, dažādas nosaukumus mēs lasām, tās ir apvienotas. Ko tas īsti nozīmē? Kāds šī apvienošana izpaužas? Vai tie ir atsevišķi notikumi, kas satek vienkopus Latvijā šajās mācībās, vai kur tā pārklāšanās notiek tiem visiem? Jā, šie ir atsevišķi mācību pasākumi. Pamatā viss norisinās amerikāņu pavēlniecības Eiropā mācību cikla ietvaros, jo risinās visā Eiropā un arī Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, Polijā. Risinās Defender Europe mācību cikls. Varbūt atceramies, kad arī 2 gadus atpakaļ bija tāda paša mēroga mācības, toreiz Covid nedaudz patraucēja. Plašākas mācības notika Vācijā, Polijā, bet tad šogad viens no galvenajiem virzieniem tieši ir Baltija un Polija kā tāda arī. Nu, caur Latviju notiek diezgan masīva spēku plūsma, caur Liepājas ostu.
ja plānos lielus spēkus izvirzīt, kas pēc tam tālāk dodās uz mācību rajoniem citās Baltijas valstīs. Kas ir būtiski, ir tas, ka mēs nacionāli arī izmantojam šīs mācības savu mācību mērķu un vajadzīgo lietu uzlabošanai, trenēšanai. Un mācības namējs 22 ir tā kā tāds ietvars. Mēs nodrošinām mācību kontrolas elementus, nodrošinām to, ka visas šīs atsevišķās mācības tiek pieskatītas un notiek atbilstoši mūsu mērķiem. Un kā jau vienmēr, organizējot šādas plašas mācības, viņas varbūt arī mazāk plašas, mēs vienmēr sameklējam kaut kādas lietas, kas mums ir svarīgas. Mēs, kas protams, mums ir svarīgi? Tieši to es arī gribēju palūkt mazliet vairāk, bet nu, tādā pavisam vēlams vienkāršā valodā izskaidrot. Kas šobrīd tieši mūsu valsts drošībai ir svarīgi, kas tiek šajās arī mācībās izstrādāts? Nu, pirmkārt, tā ir atbalsts, ko mēs varam sniegt un ko mēs dodam sabiedroto valstu militāro formējumu pārvietošanai un izvietošanai Latvijas teritorijā. Tas ir diezgan nozīmīgs un masīvs pasākums, viesies ne tikai bruņoto spēku vienības, bet arī citas institūcijas. Sākot jau ar aizsardzības ministriju, pirmām kārtām jau, bet arī iekšlietu ministrijas nozars un civilās pašvaldības ir iesaistītas. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir tas, ka nu, ir lietas, ko mēs trenējam katru gadu. Un šī ir vienkārši iespēja to pašu darīt ar citiem līdzekļiem. Kā piemēram, ja mēs kādā epizodē strādājam ar sabiedroto valstu vienībām, kas veic gaisa desantēšanos no kaut kādiem lidaparātiem, mēs varam trenēt gan šo spēku uzņemšanu, gan viņu nolaišanās vietu nodrošināšanu, gan arī varam viņus izmantot kā nosacītos pretiniekus, lai trenētu savas pretgaisa aizsardzības sistēmas un komandu vadību. Cik masveidīgas ir šīs mācības? Vai jūs varat to atklāt? Ja ir tie skaitļi, ar ko operēt ilustrācijai par dalībnieku skaitu? Par tehniskajām vienībām? Nu, jā, aptuveni mēs plānojam ap 3000 ārzemju sabiedroto valstu karavīru ierašanos, un apmēram tāds pats cipars ir mūsu pusē. Ap 2700 zemesargi karavīri, bruņoto spēku personāla sastāvs. Vai runa ir par visu Latvijas teritoriju pietiekami vienmērīgi, vai tie ir atsevišķi militārie tā kā lauki, ko mēs zinām vairāk Alūksne, Lielvārdi, Ādeži, tad vairāk tipiski, vai kā izvietojas šī mācība geogrāfija, un jā, ko iedzīvotāji līdz ar to varēs redzēt, dzirdēt, pamanīt, ievērot? Varbūt, kur jālūdz viņiem būt saprotošiem? Atkarībā no mācībām. Tad pieņemsim, ja paņemt kā piemēru Swift Response, kas ir gaisa desantēšanās mācības. Tās norisināsies pamatā Lielvārdē un Jēkabpilī, bet mēs redzēsim arī atsevišķu epizodes Alūksnē. Tad namējs 22 vistiešākā veidā būs saistīts ar šī gada lielākajām mācībām Igaunijā. Un būtībā tas ir tas pamata kodols, ap ko vispār mācības, šīs mācības tiek veidotas. Tas ir Hedgehog, kur Igauni trenē savu otro rezerves kājnieku brigādi, piedaloties arī pirmajā brigādē un multinacionālā divīzija Ziemeļi. Būs arī kā mācību dalībnieks, un no mūsu puses mēs redzēsim otro zemesardzes brigādu, kas tad ziemeļdaļā Vidzemē pamatā darbojoties, un tad trešā brigāda, kas Latgales brigāda, būs nosacītā pretinieka lomā. Redzēsim arī nosacītās vienības, kā piemēram 20. Britu tanku brigādi, kas arī piedalīsies šajā te formējumā. Tā ka pamatā šīs mācības norisinās Vidzemē Latgalē, un izņēmums tad ir spēku pārvietošanai, kas notiek no Liepājas ostas pāri Kurzemē. Tas nozīmē, ka uz koplietošanas ceļiem būs militārā tehnika. Protams, jāicina mūsu skatītājs, iedzīvotājs būt saprotošiem par to. Pavisam īsi vai arī pilsētās, ielās jūtīs mācības? Vai tas šoreiz nav plānots? Šoreiz tas nav plānots. Šoreiz vairāk būs transporta vienība pārvietošanās un tehnika.